Valdībā ir vēl viena lieta un vēl viens darbiņš, kas ir jāizdara saistībā ar datu aizsardzības regulu, kas tos principā pēc mēneša stāsies spēkā. Un te es atkal gribu pievilkt klāt dziesmu dejasvēkus, atkal šo te tūkstošu dalībnieku skaitu, kas notiek ar viņu datiem. Viņi taču sūta savus pieteikumus, kartiņus un tā tālāk. Jā, Iztāst, patiesībā. Tur dati būs drošībā? Tur dati būs drošībā. Mēs patiesībā pie šī jautājuma sākām strādāt jau pagājušo gadu. Tiklīdz kā mēs sākām strādāt ar, mums ir šo jau svētkos tāds jaunievadums, mums ir dalībnieku elektroniskā reģistrācija. Tā kā e-karte? Elektroniskā reģistrācija, tas nozīmē, ka nevis ir Excel, kur visi aizpilda savus papīra anketas, tad atved uz Latvijas Nacionālo kultūras centru 10 cilvēku sēž un raksto visu Excelī, bet cilvēku interneta, jā, tā līdz šim ir bijis, bet tas nekas, bet nav tā, ka kādreiz bija sliktāk, vienkārši, nu tā bija kādreiz. Savukārt, laiks iet uz priekšu, un jā, mums kopā ar Skvalio mums atsaucās un palīdzēja izstrādāt dalībnieku elektronisko reģistrāciju. Kur cilvēki paši aizpild savus datus, rezultātā mums ir normāli beidzot dati, ar kuriem mēs varam strādāt, plānot, visu tur mēģinām grafikas ēdināšanas tā tālāk. Līdz to pie šī jautājuma mēs pieskārāmies jau pagājušajā gadā, saprotot, ka lūk jau virsraksts liecina par to, ka radīs haosu. Mums bija bailes no šī haosa un sapratām, ka tomēr jā, mēs esam menedžeri, bet neesam speciāli šajos jautājumos. Mm-hmm. Mums ir partneris KPMG kompānija, kura tieši specializējas ar šo jautājumu. Tā, 50 eiro stundā? Viņi mūs atbalstītājs. Ah. Lūk, dziesmasāk ir brīnišķīga platforma, kur katrs var pielikt savu roku. Un tā tas ir. Un īstenībā es varu tikai priecāties par to, ka tik liela nopietna uzņēmuma kā KPMG un Skvalio strādā pie šī. Tāpēc es gribu teikt, ka jā, es gribētu teikt, ka dziesmasāku dalībnieku dati ir drošībā. Un dalībnieki ir arī parakstījuši noteikumus. Tad mēs esam arī iepazīstinājuši ar šo visu. Nu, tā kā cerams, ka viss būs, viss būs korekti. Bet mēs ļoti, ļoti stingri raugāmies ar šo, jo, protams, ka tas mūs uztrauc.